Bin. Valentīna nāk, Kārlīts pienāk, Valentīna nāk. Nekāds, es esmu arī šeit! Gaļiņa jau šeit, atrod kaut kādu svešī iet. Jā. Man te nāk Valentīna. Vēl mēs gaidām Madaru. Un lūk arī Madara nāk. Redz, ka mēs filmējam. Arī Madara būs tūlīt. Oj, klāt! Madara būs tūlīt klāt! Lūk, Madara arī pienāca. Filmēja Taņa. Taņa! Šeit. Filmēja Taņa. Tas viss man ir filmās, jā.